Tikko atguvusi neatkarību no padomju režīma, pati vēl pirmajās demokrātijas apjausmās, Latvija pamazām sāka pirmās attiecības ar NATO. Sākumā Ziemeļatlantiskā sadarbības padomē, tālāk jau programmā partnerattiecības mieram līdz pat tā saucamajai ceļa kartei, ko valstīm piešķir tad, kad NATO dalība, ja var teikt, ir diezgan droša. Gadiem ilgs diplomātu, valdību, padomnieku, trimdas latviešu, Latvijas draugu un atbalstītāju darbs līdz pienāca mirklis, kas satricināja vēsturi. Prāga. 2002. Gads, 21. Novembris. NATO samits, kam bija jāizšķir Latvijas likteni. Aizturētu elpu Latvijas delegācija Prāgas viesnīcas istabiņā video tiešraidē gaidīja paziņojumu par sarunu sākšanu, lai iestātos NATO. Līdzīgi kā citas uzdēzāto valstu delegācijas, mēs nebijām sanāku zālē, bet mēs raudzījāmies uz šo te sanāksmi caur video pieslēgumu. Tad, kad tas notika, tad, protams, viss tās sirsnīgi apskāvās, kādam bija kāda asara. Tas bija tāds paties prieka brīdis. Mums tas visiem, kas bijām klāt, mēs tos brīžus atceramies. Ģirdsvalds Kristovskis tur bija blakām kā mirs savu mūsu atkal bruņoto spēku pārstāvi atkal savā istabā tur svinēja, un tas pacelājums bija milzīgs. Un jau tajā pašā dienā sekoja vēsturiskā uzruna pie NATO galda Prāgā, kuru Latvijas prezidente Vaira Vīķa Freiberga runāja nelūkojoties piezīmēs, un kurā uzmanīgi klausījās lielo NATO valstu vadītāji, arī ASV prezidents George Bush. On behalf of the Republic of Latvia, Latvijas Republikas un tās cilvēku vārdā es pateicos visu NATO valstu vadītājiem par drosmi pieņemt šodien izziņoto lēmumu. Mums Latvijai tā ir starptautiskā taisnīguma zīme. For us in Latvia it comes as a sign of international justice. Es jau pa ceļam biju domājis, kas tas ir, ko mēs īstenībā gribam pateikt viņiem. Ne tikai to oficiālo, to viņi sen visi zina no galvas, bet es domāju pateikt viņiem, ka viņi pareizi rīkojušies. Un pateikties, nevis teikt, ka mēs esam labi diezgan, mēs būsim vēl labāk un tā tālāk, bet ka jūs bijāt labi, ka jūs gudri darījāt mūsu uzņemdami, jo tas ir pareizais lēmums. We'd like to congratulate you on the wisdom of your decision. Mēs vēlamies jūs apsveikt, jūs par jūsu gudrību pieņemot šo lēmumu. Jūs esat mums uzticējušies, mūs virzījuši un mums palīdzējuši visās mūsu reformās. Visi, kas jūs tagad sēžat ap šo galdu vienā vai otrā veidā, esat mūs atbalstījuši, iedrošinājuši un palīdzējuši atgūties no pusgadsimtu ilgas apspiešanas. Ceļš līdz šai dienai bija garš, un bija brīži, kad šķita gaidītais nenotiks. Izskanēja pārmetumi, ka Latvija nespēja glabāt noslēpumus, ka ir problēmas ar informācijas drošību, un arī pēc tam, kad jau Prāgā bija dota zaļā gaisma ceļam tālāk, darāmā bija ļoti daudz. Mēs braucām vairāk kārtīgi uz Briselu, un tad formāli NATO starptautiskā štābā strādājošie gāja cauri manis jau pieminētiem šiem te, kritērijiem, pārliecinoties par to, vai ar demokrātiju mums ir viss kārtībā, kāda ir tā mūsu ekonomiskā sagatavotība, kā tad ir ar bruņoto spēku gatavību, visus tos jautājumus tad skatīja. Divus gadus vētējot un pierādot, ka Latvija ir gatava, pienāca 2004. Gada 29. Marts. Diena, kad visu septiņu valstu vadītāji beidzot devās uz ASV, lai Baltijā namā iesniegtu fināla dokumentus un sagaidītu oficiālu uzņemšanu NATO. Latviju todien Vašingtonā pārstāvēja tikko izveidotās valdības vadītājs Induļs Emsis. Jā, tad šī raksta iesniegšana un tad ārkārtīgi tādās svinīgos protokolāros tādos apstākļos, un pēc tam atkal tā brīvība izejot pie Baltā nama parkā, kur mūs sagaida cilvēki, kas bija uzaicināti. Šodien mēs ar lepnumu uzņemam NATO Bulgāriju, Estonia, Igauniju, Latvija, Latviju, Lithuania, Lietuvu,
Romania, Rumāniju, Slovākija, Slovākija and Slovenija. We welcome them into the ranks of the North Atlantic. Uzņemam visas NATO Ziemeļatlantiskajā aliansē. Svinīgā ceremonijā Latvijas un pārējo jauno dalībvalstu karogi pacēlās arī pie NATO mītnes Briselē, skanot katras valsts himnai. Un īpašā diena, protams, tika atzīmēta arī Latvijā, ar svinīgu saimes sēdi, pasākumiem pie brīvības pieminekļa, bet pie Rīgas pils mastā pacēla NATO karogu. Jau tolāk izskanēja, ka Latvijai būs vēl daudz darāmā, lai sakārtotu bruņotos spēkus un arī citādi augtu līdzi NATO standartiem, bet ārzemju prese rakstīja, ka tikai tagad padomju okupācijā bijušās valstis var būt drošas, ka pagātne vairs neatkārtosies. Ina Strazdiņa, Aigars Kavaļevskis, Ingus Graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.